Labvakar visiem un visām, kas mūs skatās. Tātad šobrīd rit tā kā eksperti Ilonu, kura stāstīs un dalīsies ar saviem knifiņiem. Jā, ar knifiņiem. Čau, Ilonīt. Jā. Čau. Es ceru, ka būs mums kāds pulciņš skatītāji, klausītāji, kad es jau teicu storijā, ka tu esi tik skaista un aizvien skaistāk un skaistāk paliec, ka vienkārši, kā tev tas vispār izdodas. Un jā, vienkārši tev ir jādalās ar šo te skaistumu noslēpumu, lai mums citām arī tiek kāds labumiņš no tā visa. Paldies! Es īstenībā gribēju tevi apsveikt ar tavu lēmumu taisīt dzīvos ēterus īstenībā arī. Un man prieks, ka tu saņēmies un uzaicināji arī mani. Man liels gods. Paldies tev! Es prieku. Ļoti sen jau tā, ļoti sen sevī tā turēju un neļāvos, jo man bija tā kā bailes. Un kā jūs pirmais tāds, ir vienmēr baila, vai sanāks, vai nesanāks, bet tad, ir 8. marts, tūlīt būs. 8. marta priekšvakars, mums ir jārunā. Mums ir jāpasaka tām sievietēm, ka viņas ir skaistas, ka viņas ir vienkārši pasaules zieds. Un tāpēc tā ir pirmā izvēle krīt uz tevi. Tas sakrīt patieši ar šiem te pavasara skaistiem svētkiem. Lūk, bet pirmo varbūt to jautājumu, ko es tev, es atceros, ka tu man Oslo stāstīji par to ūdens dzeršanu. Man tas bija liels pārsteigums, un es esmu pilnīgi pārliecināta, ka ir simtiem tūkstoši sieviešu meiteņu, kas to nezina, jo, es savos 50 plus arī tikai tagad to uzzināju, tad iedomājies. Yeah. Lūk, es gribu, lai tu padalies ar šo. Kāpēc ir jādzer ūdens mums? It kā jau visur saka, jā, dzeriet ūdeni, bet neviens nepaskaidro, vai ne? Tā jau ir. Es arī esmu un biju viena no tiem, kas vēl mācās dzert ūdeni. Ir tā, ka mēs esam 95% no ūdens. Un, piemēram, mūsu limfa, kas ir viena no svarīgākajiem detoksifikācijas elementiem, viņa iet cauri ķermenim un uzsūc visus toksīnus, visas indes, un viņa paliek bieza. Un mums viņu vajag šķīdināt. Kā mēs viņu šķīdināsim, lai viņa iet cauri un šlakas ārā izvadās, ja mēs nedzersim ūdeni? Tas ir viens tāds no pašiem svarīgākajiem. Bet mūsu ķermenis arī izmanto ūdeni nieru skalošanai, pārtikas pārstrādei, asinīm vajadzīgs ir ūdens, lai viņš šķīdinātu un spētu iet cauri un līdz ar to dot sirdī vieglāku pumpēšanos. Smadzenēm mums ir vajadzīgs ūdens, lai tajā ūdenī, kas ir dzīvais ūdens, ir elektrolaits, kas ir svarīgākie mikroelementi, un viņi ir vajadzīgi, lai viņi komunicētu nervu starpā. Līdz ar to tas ir, tad, kad mēs sākam saprast, cik svarīgs ir mūsu ķermenim ūdens, mēs mēģinam sākt dzert, bet ar sākt dzert vienkārši nepietiek. Ir jāzina, kāds ūdens ir jādzer, un tāpēc arī ir vārīts ūdens, ir krānūdens, ir minerālu ūdens, ir kokosriekstu ūdens, un liekas, kurš ir veselīgāks, vai kurš ir labāks, vai vispār atšķirības ir kaut kādas tajā. Kā tev šķiet? Es arī pirmo reizi dzirdu, jo es nedzeru krānu ūdeni, man ir ūdens tagad līdzi. Tagad tavojos, ka man būs jādzer sarunas priekā. Es dzeru zaķumuižas ūdeni. Jā, man atved lielās buņģas,
Un to es daru, un tad, kad es esmu savos laukos, tur man vecākiem ir no spicītes nāk no avota, nu tad to es dzeru. Es nezināju, ka, ka ir, nē, es zināju, protams, ka ir minerāli ūdeņi, loģiski to es zināju. Zaķu muiža ir minerāli ūdens, jā. Nevis dzeramais vienkārši. Nē, zaķu muiža ir no spices nāk pazemes ūdeņa. Jā, man tētis strādāja agrāk zaķu muižā. Tas ir labi. Es uzaugu uz ūdens, jā, minerālu ūdens ir pats labākais, un tad, kad skatās pH līmeni, ja viņš ir pēc iespējas augstāks, tas ir labāk, līdz pat 6, 7, 8 pH līmenim. Hello. Vai tas labi? Tas labi. Vajag dalīties. Nu jā, un tad vārīts ūdens, piemēram, ir tā, kad viņš, tad, kad viņu izvāra, viņš ir beigts praktiski. Tāpēc saka, kad vārītu ūdeni līdz vārīšanās temperatūrai, piemēram, ja tas ir minerāla ūdens, tad vārīt, tad, kad viņš sasniedz vārīšanās temperatūru un tad slēgt ārā. Bet ar krānūdeni, protams, viņš ir jāvāra, jo tur ir viss kaut kas, kas tiek cauri filtrēšanas sistēmai, kas ir Latvijā droši vien ir labāk. Šeit Anglijā ir tā, kad ir teikts, ka 7 reizes iet cauri tas ūdens sistēma, un ļoti, ļoti daudz cilvēku ir uz ibuprofēnu, kas ir painkillers, kā viņu sauc, pretsāpju līdzekļi. Un līdz ar to ūdenī ir diezgan daudz tie elementi, kas nav vēlami. Un arī mikroplastika. Tas vēl, nu jā. Jā. Un tad ar vārīšanās temperatūru mēs tā kā iznīcinam, bet mēs iznīcinam arī labo. Un tad tajā labajā tad vairs nepaliek nekas, kas ir. Tad, ko es daru, tad, kad es dzeru vārītu ūdeni, es lieku sāli, kas ir ķeltu sāls, nebalināts. Viņš ir pelēkā krāsā, tāds slapšs. Tur ir, viņš ir, var likt ķeltu vai Himalaju sāli, jo tur ir tie visi elektrolaits elementi un minerāļi, kas ir vajadzīgi mūsu ķermenim. Tajā ķeltu sālī ir arī visi 3 magnija veida elementi. Tāpēc, tad, kad, piemēram, skatās magniju, nepietiek tikai ar vienu veidu, vajag visus 3. Tas tā. Tas nozīmē, ka tāļu arī nevajadzētu taisīt, protams. Ja tu tā kā pēc gašas receptoriem saviem vadīties, ja ir kaut kāda vadlīnija, vai teikarote vai, nezinu, ēdamkarote. Jā, ar sāli nevajag aizrauties, bet uz vienu glāzi sāls es ielieku tādus mazus 2 akmentiņus. Tad... Kā lūdzu? Ieliec 2 akmentiņus. Tāzi sāls. Jā, mazus tādus... Var arī zem mēles, jo ko sāls dara, viņš atver šūnu un palīdz šūnas pabarot. Līdz ar to tas pabaro visu mūsu iekšējos orgānus un arī tiek uz ādu. Āda arī tiek pabarota ar ūdeni. Tad šlakas visas. Ļoti svarīgi šodienas saruna tieši āda, ne? Kā to starojumu dabūt. Un es atceros, ka stāstīju, kas man pārsteidzoši bija arī tas tas bija jaunums, kad, kāpēc tā ādiņa izžūst. Es tik ļoti dzīvi to iedomājos, kad es visu cauri, es dzeru, tagad cenšos dzert ūdeni, ziemā, vasarā, rudenī, vienalga. Kā sanāk, protams, kā jau visi cilvēki, nav perfekti. Jā. Pastāsti par to, par to izžūst. Nu jā, ir tā, kad mēs esam vasarā saulītē un saules gaisma mūs tā kā cepina un viņa arī izsūc ārā. Ziemā ir atkal radiatori vai arī kaut kādās veikalos ir
tie kā viņus tur sauc, tie kondicionieri, jā. Un viņi praktiski pūšot sausu ādu, sausu to gaisu, viņš izžāvē, piemēram, ja mēs atstāsim apelsīnu uz galda un redzēsim pēc pāris dienām vai svaigu ābolu, viņš sāks tā kā savilkties, un viņam veidosies tas, kad viņš nav trūkst viņam tas ūdens, un viņš ir neaizstrāts, un viņam nav no iekšienes, kur ņemt resursus, teiksim tā. Un līdz ar to ir ļoti svarīgi, jā, gan dzert ūdeni, gan arī uzlikt krēmu, jo viņš strādā kā korķis, lai viņš neizsūc ārā to mitrumu un nelaiž iekšā to kaitīgumu, putekļus un toksīnus. Un es tev gribu arī jautāt, tu arī tev pieteici kā skaistuma industrijas eksperts kaut galā. Es tev gribēju jautāt arī, kā tev izdodas, piemēram, tik ļoti, vai tur tiešām ir tikai ūdens trūkums, kad mums trūkstā tvirtumā, vai vēl kaut kas? Noteikti. Noteikti mums ir daudz vairāk nekā ūdens ar mūsu ādu. Ir tā, ka, jā, es redzu, ka Sanitiņa pievienojasies mums. Ja kādam ir jautājumi, droši uzdodiet. Ir tā, ka ļoti, ļoti svarīgi ir pārtika un zārnu trakta, kādā stāvoklī ir. Un tad kad ir piemēram, ja mums ķermenis ir pabarots ar visām nepieciešamām vielām, minerāļiem, tad viņa spēj pati ņemt un ražot visu nepieciešamo kolagēnu, hialuronskābi, hormonu darbību, kas veido estrogēnu un tādā ķēdes veidā. Mēs tā kā aizkavējam savu to novecošanos. Līdz ar to ir ļoti, ļoti svarīgi lietot gan ūdeni, gan omegas, gan šķiedras, kas ir zārnu traktas uzlabošanas veidā, un arī visi minerāļi, kas ir vajadzīgi. Tas ir ļoti svarīgi, jo ar gadiem ejot, ne tikai āda jau mums paliek vājāka, bet arī muskulatūra, ja mēs viņu nestrādājam. Un muskulatūra atkal sāk sarukt. Viņa aiziet pensijā, ja viņu neizmanto, teiksim tā. Un tad, kad tu redzi, ļoti to var redzēt uz sportistiem vai jogas pasniedzējiem, ka viņiem ir ķermenis tā kā jaunam cilvēkam, visi tvirti muskuļi, un tad pagriežās un seja, visi ir atstāti novārtā, visi muskuļi parāda vecumu, kas īstenībā vajadzētu būt visam kopā sabalansēti, bet parasti jogas pasniedzēji izskatās daudz jaunāki un tvirtāki, tāpēc, kad visa stāja arī ietekmē sejas struktūru, kā viņi noveco. Jā, un tieši tāpēc es tev arī uzreiz momentā man bija tā, gribējās jautāt nākamo jautājumu. Kā sabalansēt šito te, lai ķermenis, man arī tā liekas, ka ķermeņa daļa, šitik tā uz leju, viņa ir vienmēr jaunāka, tāpēc vai viņas apslēpta zem drēbē, un tu mazāk redz, vai viņu, saule, protams, arī ietekmē. Un šitā daļa, jā, no kaut kāda vecuma sākot, strauji slīdz leju. Bet interesanti tas, es šodien vēl domāju par to, ka līdz kaut kādam zināmam vecumam, īpaši sievietes, protams, man liekas, vīriešiem tā tik ļoti tā neaizdomās par to savu skaistumu, ir kas aizdomās, bet mazāk. Ka kaut kādiem, es personīgi par sevi runāju, līdz kaut kādiem 50 gadiem, es kaut kā pat nepievērstu uzmanību, man likās, viss ir čiki, viss ir labi, un tu vienā mirklī redzi,
ka ir pēdējais laiks, ja tu neko nedarīsi, tad būs vēl sliktāk, ja? Kad, īstenībā es arī ar šo sarunu gribētu mudināt tādas jaunākas sievietes un meitenes. Es redzēju, ka man meitiņa ir pieslēgusies, viņai gan ir 25 gadi tikai, bet vienalga, ka tu vari sākt jau no jaunām dienām, tā kā jau domāt un gan arī darīt, ne tikai domāt, kad ar tādu perspektīvu laika, ja, ka tu zini, ka jo ātrāk tu sāksi gan rūpēties par sevi, kustēties, domāt un apzināti ēst. Ja? Es nesaku, ka tagad visi ir veselīgi rauzīs burkānus un lapas, ja, un ēdīs hamburgerus, ja īpaši jaunie. Bet, ar tā apzinātā ēšana, tu arī kaut kāds, arī kaut ko padomāt par seju, nevis ar botoksu uzreiz inicēt iekšā, kad tu to laika sprīdi vari tā kā pavilkt garāku, droši vien to jaunības, ja. Man liekas, ka tas uz visu, ka tev momentā ir kaut kāda, tad tu sāk sāpēt muguras, tad klājas, pleci, tur rokas vai kas, vai acis, bet tad jau ir bišķi tā kā pa vēlu, pat uz seju, ne? Es parasti saku, nekad nav par vēlu, bet ir interesants fakts, kad mēs tā paskatāmies, tas, ko mēs redzam spogulī šodien, ir tas, ko mēs darījām 7 gadus iepriekš. Un to, ko mēs darām šogad, tagad, pašlaik, tas būs 7 gadiem nākotnē aizies. Jā. Tad līdz ar to, ja mēs zinām vēl elementus, kad ap 40, it īpaši ādas, šūnas un sejā, pat cik tā ir visplānākā āda, vīriešiem tev taisnība, ka nav tā, tāpēc, ka sievietēm, lai tagad ir ļoti moderni teikt kolagēns, vai ne vārds, bet neviens īsti nesaprot, kas ir tas kolagēns. Tas ir no estrogēna, kas ir sieviešu hormons. Estrogēns palīdz veidot kolagēnu, kas ir šūnu tvirtums un tas jauneklīgums. Un tad, kad mums sāk izzust estrogēns, kas ir sieviešu hormons, pēc 40 tas ļoti strauji sāk 10% gadā izmirt. Un tāpēc tev arī bija tas šoks, ka tu vienu dienu apskaties spoguli un likās, es vakar novecoju. Likās cauri vienai naktī. Tas ir tāpēc, kad es parādīšu piemēru. Tā kā mēs esam jaunas, mums ir pilna glāze ar šitām mitruma šūnām. Un tā kā mēs sākam jau 40 gadi, mums tās šūnas aiziet tikai puse. Un mums jāsāk domāt ar uztura bagātinātājiem, kā aizpildīt to trūkstošo devu, lai mēs varētu uzturēt no iekšienes. Un jo agrāk mēs sākam rūpēties par sevi un veidot to sejas, piemēram, masāžu, kas ir ļoti svarīga toksīnu izvadīšanai, jo sejas muskuļi paši nespēja sevi attīrīt no toksīniem, jo limfu mezgli nav, kā lai saka, viņi ir kā zari, asins sistēma ir apaļa, viņa dzen un sirds viņu pumpē uz riņķi, kur limfu mezgli ir kā zari, un viņiem ir tādi limfu nodes, kas ir limfu kodoli, tie limfu mezgli, un viņos ir tādi iekšā tā kā vārtiņi. Un tad, kad tā limfa, piemēram, tā kosmētika, ko mēs uzliekam, tie putekļi, tie gaisa skābekļa trūkums, ja mēs lietojam alkoholu vai smēķējam, tas viss aiziet limfā, un viņa paliek bieza, un tad viņa sāk uzpampt, un arī tas, kad viņai tie durtiņas notrulinās, viņas paliek vājas, un tāpēc arī to ūdeni vajag dzert, lai šķīdinātu, lai tā limfa nesabojātos, lai ūdens lai tas toksīns nesabojā limfas tos vārtiņus, un limfu mezgli netiek neiekaist. Jo mums te visur ir tie visi limfu mezgli, un diemžēl no
no krūtīm līdz pierei, viņa pati nekustās, tikai kustās tad, kad mēs viņu kustinam. Un tāpēc ir ļoti svarīga sejas masāža. Bet sejas masāža, es gribu pateikt to, ka viņa ir saistīta arī ar fasciju. Un fascijas un nervu gali ir muskuļos. Un tad, kad muskuļos ievada, piemēram, mēs smaidam, ar smaidu nervu muskuļi dod signālus smadzenēm, kad ir jāizdala endorfīna hormons, labsajūtas hormons. Un tādā veidā mēs no sejas expressions, kā lai saka, sejas vaibstiem, jā, mūsu smadzenes lasa un ražo visādus mazus hormonus, lai mēs izjustu sajūstu veidā. Un tas ir diezgan tāds sarežģīts, jo tad, kad tu ej pa ielu, tu redzi cilvēku, kāda viņam ir raižu seja vai laimīga seja, un mēs to uztveram, bet arī, arī var just tas caur mūsu sejas vaibstiem, mūsu smadzenes mums dod signālus. Jā. Meitenes, tās, kas skatās, un mēs abas iedzeram lai mums rītdiena skaista seja no rīta pieceļoties. Akti dzer, vai ne? Nevajadzētu baigi ūdeni. Ar ūdeni ir tā, ka ir jādzer ik pēc 15 minūtēm pa 2 malciņām. Tad mēs pabarojam sirdi, tad mēs pabarojam nieres, tad mēs pabarojam aknes, tad mēs pabarojam smadzenes. Un tad, kad ir pabaroti visi svarīgākie orgāni, tad viņš aiziet līdz ādai. Bet tad, kad mēs izdzeram vienā rāvienā ūdeni, viņš vienkārši ir tā kā caurule, iziet cauri uz urīnu pūsli, un mēs to visu izlaižam ārā, un viss paliek atkal pa vecam. Bet tas tāpēc ir ļoti svarīgi. Es mācījos, piemēram, dzert ūdeni, liku sev uz telefona 15 minūtes, un ik pēc 15 minūtēm man zvana modinātājs, atgādinātājs iedzert ūdeni. Vislabāk ir dzert siltu ūdeni tavā ķermeņa temperatūrā. Ļoti svarīgi no rīta iedzert pirmo glāzi ūdens, bet man liekas, jau visi to dara. Līdz ar to man vienkārši liekas, ka tas ir lieki vispār to pieminēt, jo tas ir pats par sevi saprotams, mēs attīram mūsu šlaku, barības vadu, lai viņš varētu sākt funkcionēt un pamodināt mūsu orgānus. Vēl ir iespējams varbūt salikt apkārt mājai vai telpās, kur tu atrodies visu dienas laikā, salikt pudelītes ar ūdeni. Un tad, kad tu staigā pa tiem telpām, tad tu ieraugi ūdens pudeli, es paņemu 2 malciņas. Un tādā veidā tā kā mācīties dzert un sakrāt, jo tad, kad mums ir tā slāpuma sajūta, tā ir īstenībā pēdējā stadija, kad mūsu ķermenis jau kliedz, teiksim tā, kuru mēs ignorējam, kad, jā, ka viņam ūdens trūkums. Un mēs ļoti bieži nepamanām. Es pati ļoti vēlu īstenībā sāku mācīties, tagad cik 8 gadi atpakaļ, sāku vispār saprast un mācīties saprast savu ķermeni un komunicēt ar savu ķermeni, jo vienmēr likās, ka ir tikai es, bet īstenībā ir es, manas domas, mans kaut kāds cits, un tad ir vēl ķermenis, un tad ķermenis arī runā, viņš dod signālus, sāpju signālus un slāpes signālus, un tie ir atkal mums nav mācīti vispār, kad kaut kas tāds vispār eksistē un pastāv. Man likās, ka, tas taču ir kaut kas jāmāca no mazām dienām. Un tas te būtu.
Man pat vecāki nedzer ūdeni, lai gan es viņiem tagad gan to stāstu. Tas nozīmē, ka jau mums, es esmu tāds padomu laika bērns, jā. Tātad, Es arī. man jau bija ģimenes, kas to mācīja un darīja, bet manā ģimenē tiešām tas nebija tā populāri. Gribi padzeries, negribi nedzer, jā. Tur nebija tā, ka tev ir jāizdzer. Tad bērniem, protams, to māca, un es ceru, ka viņiem tas ir tā kā arī aizgājis tā kā ieradums. Un man ir ļoti liels prieks, ka tajā darba vietā, kurā es strādāju ar bērniem, interešu izglītības centrā, tur ir tā kā norganizēta WhatsApp grupiņa ūdens dzeršanas izaicinājums, kas man ļoti, ļoti patīk, un es pieteicos, un tur tā kā ir, tu vari atskaitīties, vari neatskaitīties, bet es uzreiz ielādēju arī tādu aplikāciju, kur ir tas ūdens daudzums, tā kā es piefiksēju, cik man tā kā vajadzētu iztert arī, un īstenībā tas man palīdz mani tā kā organizēt, mobilizē uz to, ka tev ir jāizdzer ūdeni. Un tad es arī, nopirku tādu lielāku pudeli, 50 ml iekšā, lai var tad visas dienas garumā, protams, tā nav vienīgā, tas būtu tā kā maz. Man tāds 3 jāizdzer. Nu jā, kaut kur jau jāsāk. Kaut vai skaistu pudeli nopirkt. Jā, tieši tā. Un galvenais, man liekas, kad ir tā sapratne, tad, kad tu saproti, ko tu sāc darīt, tad tas viss mainās. Jo vēl gribēju pieminēt to, ka īstenībā pareizi ūdeni dzert ir arī tas nozīmē, ka mums nevajadzētu dzert tad, kad mēs ēdam, vai arī pusstundu pirms vai pusstundu pēc, jo mums ir ļoti svarīgi, ka mēs uzturam ļoti to kuņģa sulas vidi tīru, lai viņa spēja sadalīt to pārtiku un arī iznīcināt visus toksīnus, kas nāk ar viņu, piemēram, heliobaktēriju ļoti daudz kur. Un tad, kad mēs dzeram ūdeni ēšanas laikā, mēs atšķaidam to kuņģa sulu un baktērijas un toksīni izdzīvo. Līdz ar to mēs sev tā kā kaitējam bez mazvai. It kā dzerot ūdeni, liekas, es padzeršos, man slāpst. Tad, kad mēs ēdam sāļu vai kaut ko tādu, bet mēs patiesībā ēšanas laikā tas ir tāds, kas jāmācās atturēties. Jā, to es īstenībā man šķiet pašai, ka es esmu to tā kā arī iegaumēs, jo es kaut kur arī šo dzirdēju, ka nevajag tā kā jaukt to visu, tā ir siekala. Ja tev tur liekas par biezu ēdiens, tad tev nāk talkā tavas siekalas, ka tas ir pirms vai pēc jāpadzerās. Un ko es no tevis visu laiku gribēju tā kā dabūt laukā, bet es to izstāstīšu, jo tas man savukārt ļoti iedvesmojas to ūdens dzeršanu, varbūt arī kādu no manām draudzenēm, kas skatās šobrīd, ka varbūt viņām arī tā dzīve, viņas iztēlosies, jo man reāli tas bija, tā, ka es sapratu, man jādzer savāda būs siepa, ka tu man tai pašā Oslo stāstīji, ka ja ķermenim ir par maz ūdens, tu esi devis, ja tu esi tā kā neesi padzēries, liekas, viss ok, bet viņam ir par maz, un tad viņš sāk to ūdeni, to mitrumu ņemt no ādas priekš sevi. Jā, un es to tik ļoti dzīvi iztēlojos, ka man tā izsūts, ka, man tas, tāpēc, ka man ļoti tāds dzīvā iztēle, laikam ir. Jā. Nu tieši tā, jā. Tad, kad mēs nedzeram pietiekošu ūdeni, kā jau es teicu, tas ābols vai apelsīns, viņš vienkārši, lai viņš uzturētu iekšējos orgānus dzīvus, viņš ņem no ādas, un viņš vienkārši izsūc to visu ārā. Un tāpēc, tad, kad mēs dzeram ūdeni no sākuma, mēs neredzam rezultātu uz mūsu ādas, tāpēc, tad, kad mēs dzeram ūdeni un nepietiekoši, viņš aiziet svarīgākajiem orgāniem, kas ir smadzenes un sirds. Un tad aiziet aknas un nieres. Un āda mūsu ķermeņa uzbūvē ir pati, teiksim tā, mazsvarīgākā.
izdzīvošanas jautājumā. Mm. Mūsu ķermenis ir tik gudrs, ka viņš vienkārši vienmēr rūpēsies par mums, lai mūs varētu izdziedēt un pabarot un izdzīvot un pasargāt. Un tā, ka mēs ņemam to tā vienkārši un pīpējam un dzeram, liekas, ka, nu jā, tāpēc ir tas teiciens, mans ķermenis ir mans templis, bet viņš tāds, nu, banāls liekas, bet tad, kad mēs aizdomājamies, viņš tiešām ir templis tāds, mums uz laiku dots. Jā, par to, tas visu laiku ir jāatgādina sev. Noteikti, jā. Un man liekas, šādas sarunas, tas vienmēr motivēs vai iedvesmos kādu atkal aiziet pēc tās glāzes ūdens vai arī uztaisīt sev foršu sāls vannu, pabarot ķermeni ar visiem vajadzīgiem minerāļiem vai aiziet uz spā. Es arī īstenībā, nu, teikšu godīgi rēkoju, jo man ir tāds sēdošais darbs un ļoti, nu, tagad šobrīd nesanāk tā pakustēties, iztaigāt, bet es cenšos, godīgi cenšos katru brīvu brīdi, kad, ja es brīvu brīdi, bet katru iespēju, tā pareizāk, kaut kur iet, kā cenšos, bet, jo laikam ir tā apziņa, vai ne, kad atkal pievērsīšos kaut kāda laika, gadiem, kad iet, saproti, kad tālāk jau tā nedrīkst darīt, kad tev tomēr tas ķermenis tiešām uz laiku dots, un tu esi, principā, tu esi par viņu atbildīgs, un tikai tu esi. Un, jā. Tā, kas visāds līkstas, nu, kurš ir vainīgs, un tikai tu pats esi vainīgs, un viens jau cits nav vainīgs. Jā, un te ir tas svarīgākais ir saprast, ka tu atrodi kādu sev, tas laikam ir vārds mentors, no kura tu vari noskatīties, kurš ir vairākus gadus uz priekšu, tā kā pa to attīstības jomu, kuru tu interesējies, jo tagad ir mentori biznesā, mentori sportā, nu un šeit tagad ir mentori skaistuma industrijā, teiksim tā. Un tad tie mentori, viņi stāsta to savu pieredzi, un ja tu esi pāris gadus atpakaļ, vai pat 10 vai 15, tad tev ir tās zināšanas, ir tā kā, nu, iedotas un pabarots. Un ja tu esi tādā grupā kaut kādā, kur ir atbalstu grupa, tad tu atkal vari tikt pāri tām pretestībām, jo iekšējā pretestība vienmēr atnāks. Es tad, kad mācījos dzert ūdeni vai lietot visādus produktus, piemēram, dzert eļļas vai iet uz, teiksim, kas vēl, mazgāt seju pašā sākumā, parādās pēc kaut kādām, katram jau viņi ir savādāk tā pretestība. Man parasti parādījās pēc 2 mēnešiem, aptuveni 56. dienā, kad es taisīju sev ieradumus to ķeksīti, kā es esmu izpildījusi pa šo dienu. Tad man parādījās tā pretestība, un tad ir ļoti svarīgi nepārmest, nejusties vainīgs, ka tu esi tagad pārtraucis, piemēram, to pumpēšanos vai vingrošanu vai rīta pastaigas. Vienkārši vajag apsēsties un sarunāt ar sevi un būt tajā skaistajā vidē, kur sievietes vienkārši viena otru sevi mīļi atbalsta un veido to komunu, kad tad ok, viņas turpina to darīt, es izlaižu šodien, es izlaižu rīt, es izlaižu mēnesi, bet skatoties un redzot, kā viņas progresē, tu sāc sev pateikt, lai, ok, es saņemšos un es iešu un darīšu to. Zinu, ka ir arī tā kā sejas masāžas kurs. Jā, katru pirmdienu es aicinu dāmas pievienoties mūsu kopīgā online sejas masāžas klasē, kur viņas mācās pašas taisīt kustības, jo
kāpēc tas ir svarīgi, tad, kad mēs taisam to un atkārtojam šīs masāžas kustības pēc, teiksim tā, mēneša, pašas rokas jau nedomājot sāk to darīt, un tu pat nepamani, ka tev var veidoties, tu man kaut kur sastingi. Jā, es esmu. Jā. Es pieslēdzu pie lādētāja, man vienkārši lādēs telefons ārā. Bet tad viss kārtībā? Jā, tagad redzu tevi. Tad labi, varam turpināt. Jā. Nu, ir tā, kad sejas te jaunie smadzenēs jaunas šūnas sāk veidoties, kad tu bez domāšanas jau sāc kustināt to ar rokām, bet tas ir tas rezultāts pēc tam, kad tev limfa ir detoksifikēta, tu esi atnesis skābekli āda var pabarota, visa asinsrite uzlabota, un tas aizkavē ādas un muskuļu novecošanos. Un tas es sāku diezgan vēlu, teiksim tā, 37 gados rūpēties par savu ādu, bet... Man liekas, tas ir ātri, jo tajā vecumā vispār man bija nevis viena alga, bet man likās viss ir kārtībā. Nē, man liekas, kad ir jau laikam to 35, 30, ja tu sāc rūpēties par savu ādu un taisīt sejas masāžas un uzturā lietot nepieciešamos minerāļus un visas vielas, kas vajadzīgas, tu 40 gados izskatīsies kā 30. Tā ādas novecošanās tiek palēlināta tik labi, kad pat menopauze var iestāties ļoti vēlu. Un tas ir tas bonus, tad, kad tu sāc agrāk par sevi rūpēties, sevi iepazīt un būt ar savu ķermeni kopā, un arī tā domāšana mainās, tā labsajūta mainās, arī dzīves kvalitāte uzlabojas arī, jo tev tā vērtība, tu saproti savu vērtību, līdz ar to viss apkārt tev mainās. Jā, tam es piekrītu, jā. Nu, tagad es domāju, ak, cik žēl, ka es tevi vēl agrāk nesatiku. Jā. Laiks visādā ziņā, protams. Man prieks, ka mēs satikāmies tik un tā. Jā, jo es saku, es no tevis esmu tik ļoti iemācījusies daudz, un es ceru, ka meitenes, kuras ir pieslēgušās, viņām kaut kas ir ticis, kaut ko ir dzirdējušas, un ka palīdz viss. Es ceru, ka mēs ar tevi vispār tiksimies vēl kaut kad noteikti, vai ne? Noteikti, jā. Mēs pirmdienās vadam tagad arī tās, ja kāds saprot angļu valodā, ļoti laipni pieslēgties gan uz sejas masāžu, gan uz, man liekas, 6:30 pēc Latvijas laika un 4:30 pēc angļu par veselīgu uzturu, kā aizkavēt novecošanos un tādas viss pamatā, kā sakārtot iekšējos struktūru, lai viss būtu veselīgi. Tādu es arī vadu pirmdienās. Man tagad veidojies. Ļoti laba rutīna tev ir, ļoti. Jā. Es vēl tagad, man ir vēl tāds, kā lai saka, excitement, kad es esmu salikusi savu tādu kā plānotāju kopā, un tad es tagad gribu viņu savest līdz galam. Viņš vēl ir vēl procesā, bet tas būs arī tāds palīgi līdzeklis sievietēm vairāk iemīlēt, iepazīt sevi un saprast un ātrāk tikt pie tās vērtības visas, kas ir vajadzīga, lai būtu tas pacilājums un tāds apmierināt ar sevi, ka tev skaties spoguli un tu patīci sev. Jā. Jo īstenībā reiz tev arī tā
galva paceļās, deguntiņš, zodiņš un muguri iztaisnojās, un tad tu vari iet un kalnus gāzt, man liekas tā. Vismaz man tā, ja man patīk tas, ko es redzu. Jā. Jo tad, kad tu redzi sievieti, kas ir pārliecināta, skaista, mirdzoša, iedvesmojoša, man liekas, visi uzreiz atskatās, tas tāda svaiga elpa bez maz vai, kad tas ir vienmēr ir patīkami kaut ko tādu redzēt. Vēl man, zini, kāds jautājums ir tev par dažādām injekcijām. Kā tu vispār skaties uz to un kāds ir tavas domas? Visādiem botoksiem, es pat īsti, kas vēl ir hialurons skābi, laikam. Bet es zinu, ka ir. Jā. Es vajadzētu kaut kad, labi, jeb nē. Un man vēl būs jautājums. Es esmu līdz 50-60 gadu vecumam pret injekcijām. Man liekas, ka tad, kad mēs lietojam visu nepieciešamo iekšķīgi un strādājam ar savu ārieni, vajadzētu pilnīgi pietikt. Un tas, kad mēs, piemēram, ar filleriem un hialuronskābi es nezinu tik ļoti, bet ar botoksu ir tā, ka tas ir toksīns, un mēs injicējot nomērdējam šo nervu, mēs nomērdējam muskuli, mēs nomērdējam to fascijas daļu, kas ir atbildīga par jaunu šūnu veidošanos fibroblāstiem. Un, tas ātrāk veicina ādas novecošanos, praktiski viņš atslābina muskuli, bet ādas vielas apmaiņa, limfas drenāža nenotiek, līdz ar to toksīni sāk uzkrāties un sāk veidoties tādi tā kā iekritušas acis, ja piemēram taisa ap acīm. Un jaunākās pētījumi rāda vispār, tad, kad nomērdē, piemēram, ir tā, kad ir dusmu krunciņu, ko visbiežāk nomērdē, un tad ir kājiņas, jā. Tad ir tā, jaunākie pētījumi rādījuši, tad, kad noņem dusmu krunciņu, pazūd depresijas tā kā sajūtas, un cilvēks tā kā neizjūt emocijas. Tāpēc, kad viņš nedod to dusmu hormonu, mums nenolasa smadzenes. Un līdz ar to nomērdējās mums tas informācija, bet pēc tam pētījumi arī parādīja, tad, kad mums ir smaidu līnijas tiek nomērdētas, netiek ražots endorfīns un patīkamas laimes sajūtas, un tad cilvēkam sāk veidoties depresija. Līdz ar to tas sejas muskuļu mērdēšana nost īstenībā mums tā kā bloķē smadzenēm nolasīt informāciju, kas notiek ar mums. Un mēs paliekam tādi tā kā truli pēc maz vai pret emocijām. Piemēram, man stāstīja draudzene, kad viņas meitas 16-gadīgās bija aizgājusi uz tusiņu, un tur izrādās bija policija izsaukta un iesaistīta, un viena no mammām mēģina sazvanīt otru mammu un paprasīt, kas notiek, vai viņa kaut ko zina. Un tā mamma, viņa tāda, tur Kristīnas mamma kaut ko tur šokējās, paniku ceļ, viņai vispār nekas. Un viņa strādā injekciju industrijā. Un kad viņai stāstīju tos jaunākos pētījumus, viņa saka, man tagad palika skaidrāks, kāpēc viņa tā reaģēja, kāpēc viņai bija tāda vienaldzības sajūta. Par to vēl daudz nerunā, bet jau diezgan parādās pētījumi un informācija par to. Un līdz ar to man bija piedāvāts darbs ar ļoti labu atalgojumu strādāt botoksa industrijā, kur
Viņi pat piedāvā pret galvas sāpēm un pret šito, un es domāju, ārprāts. Jā, tas būtu vienkārši, tur jābūt ļoti, nezinu. Tas toksīns ir ļoti lēts, un līdz ar to tā industrija saņem ļoti lielu naudu, jo ik pēc 3 mēnešiem tavam ķermenim ir stress, viņš mēģina viņu atjaunot to nervu, to šūnu, viņš izvada to toksīnu ārā kaut kā pa visām varītēm, un tad tu aizēji uz kosmetologu un atkal injicē, un tad atkal samaksā kaut kādas, cik tur 600 mārciņas. Tas ir diezgan dārgs process, tu sev kaitē, un tas beigās ir tāds process, kas nav labākais izvēles. Jā, tev lāča pakalpojumu uztais tādu. Jā, bet tā kā viņa saņem ļoti lielu naudu, viņa ir ļoti skaļa. Un līdz ar to tagad mēs īstenībā esam tādā interesantā laikā, kad skaistuma industrija sadalās 2 posmos. Viena aiziet uz tādu injekcijām, plastisko ķirurģiju, tas aiziet uz visādām tādām jau pārspīlētā veidā, kad labo degunus un labo figūru un kaut kādas pilnīgas nenormālības, teiksim tā. Un tad iet otra industrija, kas iet tā kā dabīgā veidā, kur ir masāžas, kur ir sejas visādas stimulējošas fasciālās un jogas un dabīgie materiāli un līdzekļi. Un tas jau, kad tu lieto jau mājās savus kaut kādus produktus un aizēji pie kosmetologa uz tādu kā ādas atjaunošanās procesu, kur tu tā kā aizkavē ādas novecošanos, un tad tu jau turpini pats. Un tad tajā posmā tur ir diezgan labs tās jau tehnoloģijas kā ulterapija, kas ir radiofrekvences, kas aiziet padziļināti uz zem muskuļiem, viņš sasprindzina to, tādu šoku dod, sasprindzina muskuli, un tad viņš paceļ viņu. Un ir arī fibroblāstija, kas ir ar tādu kā ar punktiņiem, lāzera karstuma punktiņiem izveidojās un savelk ādu. Tie ir tādi alternatīvie plastiskās ķirurģijas elementi. Un tad vēl ļoti svarīgi, kad mājās var, piemēram, tie aparāti, kas muskuļus trenē vai kaut kādas tādas. Tas bija tam likās. Un es atradu, jā, man liekas, ka arī var Latvijā nopirkt, jā, bet Lielbritānijā bija viņa lētāki, ja mums nopirkt. Jā, es zinu to Lielbritānijas ražotāju Rio, kas man patīk, un es lietoju arī pati sev. Viņš ir ļoti, ļoti spēcīga mašīna. Tas ir tā kā trenežieris taviem muskuļiem, sejas muskuļiem, ka tu viņus vari uzpumpēt un uzturēt, un tad viņi ir spēcīgi, tvirti un var iet kaut kādu laiku bez, bet tad tu atkal uztaisi to sejas muskuļu masāžu, jo tā, ka mēs paliekam vecākas, 40, 50 gadi, tad mums ir tas fasciālā un āda, kad viņa zaudē 10% katru gadu, to ūdens šūnas samazinās, un līdz ar to tas tvirtums sāk parādīties. Un otrs elements ir tad, kad mums tie muskuļi netiek izmantoti, un viņi sāk tā kā krist, un viņi sāk pazust. Un tas ir tas, kad tas dēļ tā, kad mēs nelietojam neko saistībā ar muskuļu trenēšanu. Es pamēģināju sejas jogu, man pārāk daudz laika tas aizņēma, man līdz ar to aparāts daudz vieglāk. Bet tas ir brīnišķīgi, ka īstenībā ir tādas lietas, kas ir kaut kā tādi gadžetiņi, vai ne? Jā. Kas palīdz. Jā. Es kaut kad pirms 2 gadiem manā
tajā profilā uztaisīju video, kas iznāca 2 video beigās, jo es stāstīju detalizētāk bišķi, ko tas dara, kāpēc tas ir nepieciešams un kas ir labāks. Un es izrunāju par kaut kādiem, man liekas, 4 vai 5 dažādiem aparātiņiem. Es pēc tam ielikšu storijos sev, ka varēs noskatīties to dzīvo ēteru. Jo tas bija tāds, kas laikam jāatjauno, tagad jāuztaisa par 1 vai 2 tikai, jau pārāk ilgi. Es tev tādu jautājumu jūs jau uzjautāt. Es pat nezinu, kā lai to tagad tā kā noformulē. Ir, man liekas, ka ir 2 tipu tā kā sieviešu vai no ādas, varbūt, ka ne 2, bet principā ir tā, ka vienas ir saucās tā kā, ka viņas novecojot ir tā kā rozīnītas. Žūst. Un tas ir tām sievietēm, kurām ir tā kā maz miera. Ja? Viņām tā tauku kārtiņa maza, kurās tāds mīlīgākas, apaļākas ir, ja tām ir tā kā, viņas neizžūst tās ādas, un tad viņas ir tādas pilnīgākas. Es gribēju jautāt, tām rozīnītēm principā tad ir vairāk ūdens jācer, ja? Ir tā, ka viņām ir, teiksim tā, mazāk ūdens šūnas un plānāka āda. Es pat teiktu nevis tā kā tu iedalīji, es teiktu, kad ir sausa āda un ir tāda tā kā taukaināka āda, kurām ir poras palielinātākas. Un ir tad ļoti tādas neredzamas poras. Tad tās, kas ir ar neredzamām porām, viņām ir daudz jūtīgāka āda parasti, viņa ir sausākā, ātrāk izžūst un viņa plānāka. Un it īpaši pēc 40, piemēram, kas man nepatīk, kad skaistuma industrija, piemēram, tagad ļoti reklamē skābes. Un skābes tiek izmantotas uz visām ādām, bet patiesībā uz baltas ādas viņa it īpaši pēc 40 vispār, tā kā ļoti vajadzētu izvairīties no skābēm, jo mēs ikdienā, tad, kad mazgājam seju, mēs jau tā kā norīvējam, tad, kad ar dvieli nosusinam, tad, kad mazgājam, tad ir tādas retinola skābes, kas arī noņem ādas virskārtiņu. Tad ir glaikoskābes, kas ir sejas ziepēs iekšā, kas noņem ādiņai, un ir tad salasilskābes, kas arī noņem ādas virskārtiņu. Un šīs skābes mājas apstākļos jau lietojot, reizēm padara pārāk jūtīgu ādu un nevajadzīgi noārda to ādas virskārtiņu. Viņai nav iespēja aizsargāt sevi, jo mums uz ādas ir arī mikrobioms, arī mazas dzīvības, kas dzīvo, kas uztur mūsu to ādu. Un kad ir pa daudz ar skābēm noārdīts, tas bieži vien ir tā, ka tās sausā āda ir pārcentusies arī ar tiem skaistuma līdzekļiem reizēm. Bet, ja tas retinols ir parasti, viņš ir tajā eļļā, tā kā eļļaini. Viņš ir dažādos veidos, gan krēma, gan eļļas veidā. Vienalga, viņš ir tur tā pa skābī, vienalga tur iekšā, un tas nebūtu tā kā vēlams. Retinols ir īstenībā vitamīns A, tikai samazinātā devā. Vitamīns A ir ļoti labs, jo viņš noārda to ādas šūniņu un stimulē veidoties jaunai. Uz tā principa tas ir tā kā veidots, kad āda detektē, man nav aizsardzības, man jāsāk ražot jaunas kolagēnu šūnas, un viņi sāk strādāt aktīvāk. Bet
ko industrija neņem vērā, man liekas, ir tas, ka 28 dienas ir, kad šūnas izveidojās. Jaunas šūnas. Bet jaunas šūnas izveidojās tad, kad ir vesels, jauns cilvēks, sieviete, vīrietis, 28 dienas. Bet tad, kad mēs novecojam, tas viss palēlinās, mūsu metabolisms palēlinās, mūsu vielmaiņa palēlinās, arī mūsu šūnas palēlinās atjaunoties. Un visi domā, ka 28 dienās viss būs izdarīts. Nu, nē. Viņš viss palēlinās, līdz ar to ir pavisam savādāk, ir jārūpējās par savu ādu, ir jārūpējas iekšķīgi vairāk, ir vairāk jālieto vielas, uztur bagātinātāji vairāk un jāizvēlās produkti uz lietošanu, uz ādas mitrināšanu un jāizvēlās varbūt, kas satur peptītus. Jo peptīti ir dabīgi kolagēna elementi, kas sāk saiet kopā ar tavu ādu un tā kā savienojās un audzē papildus ādas slānīti, nevis skābes. Un tādā veidā mēs mazinām to āduma mitrināšanas zaudējumu. Vispār īstenībā es sapratu, ka tanī, zinā, sarumā viņš arī ir peptīds. Jā. Tas ir ļoti tādā veidā labs, kad viņš ieiet iekšā dziļākos slāņos un veido tās elastīnu šūnas un fibroblāstijas, tas fasciālo struktūru, kolagēnu un hilaronu. Vai pietiek tikai tad ar šo te, piemēram, zinā, serumu, vai, nu, ja man ir tomēr arī jāliek vēl kāds nakts vai dienas krems virsū? Vienmēr serumam pa virsu nāk krems. Vienmēr. Jo sejas ādas poras paliek atvērtas, un tad viss tiek izsūkts ārā ar siltuma radiatoriem vai, piemēram, ja esam saulē. Un tāpēc, ka mēs uzliekam serumu, serums iesūcās pēc iespējas dziļāk, un mēs ar kremu uzliekam tādu kā plēvīti, korķi, teiksim tā, vai to fascijas plēvi, kas ir, ja mēs fasējam kaut kādus sandvičus vai kaut ko, tad tādā plēvītē neredzāmā mēs tā kā aizsargājam, kad nekas netiek ārā un putekļi netiek iekšā. Un patiesībā ir ļoti svarīgi saprast to, ka naktī un dienā procesi ir pilnīgi dažādi. Naktī notiek toksīnu izvadīšana, jaunu šūnu veidošanās, visa reģenerācija, viss tā kā sakārtojās, bet dienā ādas virskārtas process notiek aizsardzība. Līdz ar to diena un nakts ir divi dažādi elementi, tāpēc ir tik svarīgi taisīt dienas rutīnu un nakts rutīnu. Un nakts rutīna ir parasti daudz ietilpīgāku, piemēram, tu 2 reizes izmazgā seju, jo tu izmazgā ar pirmo reizi sejas putekļus, tu noņem nost, tos visas eļļas, kas ir, un tad kosmētika, un tad otro reizi tu jau mazgā savu ādu, lai atvērtu porus un šūnas. Reku, lūk tā. Nu, es esmu nodzīvojusies tik tālu, ka es to nedaru. Es tikai vienu. Jo tad, kad mums ir, ja tu paskatīsies uz kājām ļoti bieži, tad, kad es strādāju lāzera klīnikā, uz kājām tu ieraudzīsi tāda kā plēvīte, tāda tā kā izveidojas sausas ādas plēvītes. Un kas notiek, ir tas arī uz sejas citiem cilvēkiem. Viņa šūnas veido jaunas šūnas, un naktī tās eļļas, kas mums ir tiek izstieptas uz izstumts ārā, tās ir tās
nevajadzīgās toksīni, kas mums ir, ko spēja pati tā mūsu ādiņā pasargāt sevi un tik, cik daudz viņa spēja sevi izstumt. Un tad viņai eļas un vecā āda salīp kopā, un viņa vairs neielaiž ne serumu iekšā, ne kremus, un viņa tikai krājās un krājās virskārtā un nepabaro mūsu iekšējo kārtiņu ādā. Nu, es varētu runāt, man liekas, ka... Bet man liekas, ka šī ir tā pirmā sērija ar tevi, un mēs tiekamies noteikti vēlreiz, un man baigies prieks īstenībā, kad tu atradi laiku. Man arī. Nē, mēs noteikti tiekamies un runāsim par šo skaismu, jo tur tiešām tā ir tāda, man liekas, bezgalīga tēma, kurām ir tik ļoti daudz nezināmā, un ir tik forši, kad ir tāds mentors kā tu, ja, ceļvedis, kas to tā kā izveda mūs tā caur līklocīšiem, lai to saprastu. Forši, paldies tev, mīļš. Lai tev svētki, sievietes, pavasars svētki, vienalga, nejaukšu te politiku, bet manā skatījumā te ir brīnišķīgi sieviešu svētki. Ai, absolūti, es pilnīgi tevi piekrītu, un uz to mums jāiedzer. Priekā. Un tiekamies vēl. Izsludināšu, kad būs nākamā tikšanās ir Ilona, un tad mēs tiekamies. Jā. Gaidīšu tavus nākamos ēterus arī, lai tev forši veicās un viss izdodā. Paldies, ka uzaicināji. Tikšanos. Atā. Atā.